Sveicināti, mīļie! Kijop čiteri pie jums! Un šovakar dzimts jauns tēls Kijop čita un aiziet! Pāri mani mēma debes plešās Un mēma, mēma pļava ziet Kāpēc atkal esmu vešā? Kāpēc man vajag tukšā iet? Kāpēc man vajag iet un meklēt? To balsi, kura peldos dun? Klauvēji maldās dīļi heglē Un violetu raut kā suns Ej un dēc Sādēt savu balsi meklējumā Tikai savu balsi Un ja nu visi dzīvs un ziedoš Un pelnos vīru, ko arī du Un ja nu dvēselē ziet eglē Un savu likteni Hej un dēc, sāvēt savu balsi meklējot, tikai savu balsi vienīgo, tikai savu balsi, balsi to. Mēlāties un bet ejam tālāk pie žūrijas un Man vēl arī pirms žūrija kaut ko saka, ir katram maza dāvaniņa. Tev es gribētu dāvināt tādu ļoti skaistu falu ļoti izstrādājumu, ātri, ko es domāju, tu varētu kādai meitenei atdāvināt. Es esmu vienkārši pie maka. Pie maka.
Pie atslēgām. Pie mantām, pie tavām mantām vai ir, ja? Pie tavām mantām vai ir, ja? Un es domāju, ka, nu, protams, kā Igram Grāverim, nu, kā te es dāvināšu kaut ko tādu, protams, ka nē, ja? Es dāvināšu ļoti kaut ko tādu, nu, redzi, tu redzi, kas ir. Tas ir tāds mīlestības eliksīrs. Mazliet arī alkoholskis un ļoti gribošs, un lai tev vienmēr vecīt gribās un vairāk sanāk. Un, protams, ka meitenei mūsu visjaukākajai, nu tiešām visskaistākajai žūrijas pārstāvei. Jūs zināt, kas tas ir? Zināt, ja? Tu zini, kas tas ir? Nav nejausmas, kas tas ir. Tas ir tāds ļoti viltīgs, liels spermazlīdiņš ar ļoti, ļoti garšīgu tilpumu iekšā. Paldies, komentāri liekas, domāju, ka Anna iepazīsies ar dāvanu noteikti vēlāk. Bet turpināsim ar žūriju. Īsi, mums ir tiešai, sāksim ar Ralfu. Ralf, lūdzu. Paldies par priekšsumu. Redzi, pieņemsim... Ja es skatos uz Endiju Kaufmanu, kurš bija komiķis un kurš gāja savā dzīvēs provokācijām, viņš principā citreiz centās izraisīt riebumu skatītājiem saviem priekšsumiem. Tu man to neizraisīji. Ja es skatos uz Sašu Baronu Koenu, kurš ir Borats, viņš cenšas cilvēkus sasmīdināt, bet tu mani nesasmīdināji. Skatoties tavu priekšnesumu, es nesapratu ideju, es nesapratu tā jēgu. Tā bija vienkārši, tu vienkārši atnāci un atstāji mani... Tev falu? Neteiksim, vienaldzīgi pret priekšnesumu tā, ka tas vienkārši paiet garām uz rīt, vispār neatcerēšos, nesaprotu, ko tu centies pateikt ar šo numuru. Es pateik gribēju to, ka ir dzimusi jaunā Kievčita Latvijā. Saldi, paldies, bet turpināsim ar Annu. Paldies Ralfam. Jā, man jāsaka godīgi arī palika diezgan daudz jautājumu pēc priekšnesuma, bet nu, tā kā es zinu, ka puiši visticamāk ļoti konstruktīvi tagad vēl kaut ko pastāstīs par priekšnesumu. Te es varētu teikt, ka nu, paldies par drosmi, jo es arī vēroju skatītājs. Bija daļa, kas ļoti, ļoti atbalstīs Maidīnu dziedāju līdzi, bija daļa, kas nesapratu, un tā vienmēr būs. Bet jebkurā gadījumā, jā, nesoties to, ka jautājumu daudz, nu, paldies jebkurā gadījumā, ka mēģināja mums piekupt. Paldies! Paldies jautājums, oh. Es esmu Sandis Kievs, jū! Tālāk, Aigars. Lūdzu, tavs komentārs par Es piekrītu abiem diviem žūrijas locekļiem. Pagaidām man nav ko iebilst, ne Ralfam, ne arī Annai. Abiem diviem piekrītu. Un jā, nu, jāsaka, es arī bišķi neiz par to žanru, kurā man jāvērtē, vai bija tagad. Ar tā bišķi nesapratu, kādā īsti ejam sadēt savu balsi. Nu, tev jāsameklē vēl tā balsi. Nu, es domāju vienkārši, ka tur ir tā lieta. Atvaino, bet vai tu ikdienā staigā un dzīvo tādā protams, formātā? Protams, ka nē. Nē, nu, tāpēc arī nesapratu. Jā. Labi, paldies! Nu, bet tur ir tā lieta, ka latviešiem vēl jāauklē mani saprastu. Ok. Labi, bet mēs mēģināsim saprast atzīmes. Rūpums, kāda būs tava atzīme? Es gribēju likt trīnieku, bet tā kā man atnes šo dzindzinīti uzdāvināt, tad es sekmīgi ielieku. Četri, Ralfs ieliek četri. Anna, kāda atzīme liksi tu? Nu, es par drosmi, un mēs redzam, ka ir tomēr daļa atbalstītā arī šim māksliniekam, tad nu seši. Anna liek seši, un Aigar, kāda būs tava atzīme? Es arī seši. Aigars liek seši.